Hei, mani sauc Viktors, un šajā video parunāsim par HTML un tabulām. Ļoti svarīgs elements ir tabulas. Šajā video tiks aprakstīts vienkārša tabula, tabula ar callspan atribūtu, rowspan un tabula tabulā. Tā. Pirmais, ko mums vajag izdarīt, mums vajag izveidot jaunu failu, vai arī iepriekšējo failu saglabāt ar jaunu nosaukumu. Nosaukums mums būs 08 HTML un te pierakstīsim tables. Saglabājam. Un tā. Nu, mana vietnē tsv1.slv ir raksts par tabulām, bet te jau video jūs vēl vairāk sapratīsiet tieši par tam tabulām. Un tā. Ko mēs pirmo izdarīsim? Izveidosim vienkāršu tabulu. Tabula sākas ar table tagu. Pēc tam tabulā, nu, ir tāda struktūra, ir rinda. Un tā, tā ir... Tas ir rindas sākums. Un aizvarošais tā ir, tas ir rindas beigas. Pēc tam arī jābūt saturam, un saturs tiek norādīts ar tagu td. Un aizvarēšu TD, jo šitas TD un TD, tā ir viena ailīte. Varam pierakstīt, te ir pirmā aile. Ko vēl varam izdarīt? Varam šito nokopēt vienkārši. Un te vienkārši pierakstīsim otrā aile. Un trešā. Aile. Ko vēl tādu var izdarīt? Vēl. Tagad jūs sapratīsiet to jēgu. Amē, tā. Te vēl arī table ir tāds attribūts border. Un mēs viņu pierakstam ar vieninieku. Te aizveram te tabulu, saglabājam, un tagad mums vajag apskatīties to rezultātu. Rekur mums failiņš 08 tables. Atveram šito failu. Un redziet, kas mums, mums ir tabula. Sastāv no vienas rindas un no trim ailēm. Un ja te apskatīsieties, manā vietnē, tad var redzēt, table row rinda, un tad ir data un data. Ko mēs varam izdarīt? Mēs varam izdarīt sekojoši. Te ir un te ir. Vēl nodublēt. Tad ko es daru? Vienu vēl reizi, un vēl vienu, un pat var vēl vienu reizi. Saglabājam. Un es domāju, es jau loģiski sapratu, kā tā šobrīd būs, ko mēs te pierakstīsim 2,1 2,2 un te 2,3. Saglabājam, atjaunojam, un rekur mums ir tabula ar 4 rindām, un katrā rinda ir 3 ailes. Vēl ir tāda lieta, ka ir tādi tabulē parametri cell spacing, nu tie atribūti, un cell padding. Pirmā mēs pierakstīsim te 5, jo, nu, baigi smuki jau neskatās. Atjaunojam. Redzi, no satura līdz malam ir parādījis. Un vēl, piemēram, var cell padding uzrakstīt, piemēram, 3. Tas nozīmē attālums starp tabulas ailēm. Par šī neko neredzu, nu labi, pierakstīsim, piemēram, 7, saglabājam, atjaunojam, un tagad mums ir tieši starp tabulas ailēm ir attālums 7 pikseli. Vēl, te ir arī tāds parametrs width un height, līdzīgi, kā darbā ar attēliem. Un vidi mēs varam, piemēram, te pierakstīt
500, kas ir vienāds ar 500 pikseliem. Saglabājam, atjaunojam. Redziet to rezultātu, ja? Augstums, piemēram, 400 pikseli. Saglabājam, atjaunojam. O, jau smuki izskatās. Ko vēl varam izdarīt? Tā, ko vēl varam tādu? Nu jā, mēs varam nocentrēt to tabulu parametrus attribūts align. Un te pierakstam center. Saglabājam. Atjaunojam.